Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan mēs sazināsimies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīte. Viņa ir gatava sarunai. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šoreiz ne pie Saeimas nama, bet pa ceļam uz Saeimu. Šodien Saeimas sēde un iespējams deputātiem būs jālēma par demisijas pieprasījumu veselības ministram. Danielam Pauļotam un šo pieprasījumu iniciators šī pieprasījuma ir Saeimas ārpus frakcija deputāts Māris Mičerilskis, kurš arī mums pievienojas sarunai. Labrīt! Labrīt! Varbūt atgādiniet īsumā vēlreiz, kādēļ tapa šāds pieprasījums? Šis pieprasījums tapa jau, tā doma varbūt jau radās senāk, bet iemesli, manuprāt, ir ļoti vienkārši. Pats Daniela Pauļota kungs ir nosaucis savus mērķus, kādiem vajadzēja būt, tā kā viņš stājā samatā, tai vajadzēja būt vakcinācijai 70%, kas nav izdarīts. Tai vajadzēja būt gatavībai šim vilnim, kas ir pienācis, bija jābūt gatavām slimnīcām. Tas nav, šobrīd mēs jau zinām, jau tiek runāts par lauka hospitāļiem un mediķu mobilizāciju. Un tāpat arī iepriekš tika ļoti aizkavēta vakcīnu iepirkšana, ko Pauļota kungs arī solījās izmeklēt. Izmeklēšana sākās, bet tas tā kā nekādi rezultāti netika sasniegti. Un šobrīd tā situācija ļoti drūma raugās. Es domāju, ka kādam ir jāuzņemās atbildība. Un pirmais šajā rindā, es domāju, ka ir veselības ministrs. Demisijas pieprasījumu ir parakstījuši 17 deputāti. Kādēļ jūs aicinājāt parakstīties tikai tos deputātus, kuri ir vakcinējušies? Tas nebija gluži tā, ka tikai tie, kuri ir vakcinējušies, jo es jau nezinu, es neprasīju certifikātu. Bet es nevēlējos prasīt parakstu atsevišķiem deputātiem, par kuriem man ir bažas, ka viņi varētu izmantot šo demisijas pieprasījumu ļaunprātīgi, lai veicinātu dezinformāciju par vakcināciju, lai tieši panāktu pretējo efektu, jo tas līdz šim ir ļoti bieži tā noticis. Un, šeit es piekrītu, ja nemaldos, Jakovļeva kungs teica televīzijā ļoti forši, ka es uzskatu, ka tā ir tomēr šaušana mugurā un būtībā tas ir noziegums. Nē, tas bija Liepnieks Twitterī, es sajaucu, bet doma bija ļoti līdzīga. Un, šādiem cilvēkiem, es domāju, nevajag ļaut un piedest patrāt. Deputāts iebildīs, tad visticamāk, šis pieprasījums netiks šodien izskatīts, bet tiks pārcelts uz nākamo sēdi. Kādas ir jūsu prognozes? Kā deputāti varētu limt un kā šo apstākli ietekmēs arī tas, kā Saeimai ir jālēma par budžetu pieņemšanu? Es domāju, ka šeit tie scenāriji ir dažādi, bet man ir tāda sajūta, ka šoreiz Daniels Pauļuts varētu arī tomēr šķirties no sava amata, tā skatoties noskaņojumu. Es nezinu, vai tas tiešām notiks tieši šajā balsojumā, jo es nebrīnītos, ja arī premjera kungs varētu viņam lūgt demisionēt, vai arī viņš pats tagad saprastu, ka nav vairāk iespēju palikt. Spiļot arī varbūt pēc budžeta pieņemšanas? Varbūt, ka viņi arī spēja tik ilgi novilcināt, ka tas varētu notikt pēc budžeta pieņemšanas. Es domāju, ka tas varbūt šajā brīdī arī nav pats svarīgākais, lai tas notiek tieši, nezinu, rīt vai parīt. Jā. Tikpat labi, tā kā es arī aicināju tajā savā varbūt izskaidrojumā, kāpēc es to prasu. Es domāju, ka tas arī varētu notikt, pieņemsim, 15. novembrī, tā kad it kā būtu jābeidzās šai mājasēdē. Tas arī varētu būt tāds laiks, jo tā kā bieži, nevis bieži, bet vairāk, tie tādi pārmetumi, ko es esmu dzirdējis par šo, ir, ka nekas jau nemainīšoties, ja Daniels Pauļuts tiks nomainīts. Un, kaut kādā ziņā var piekrist, ka ja viņu šodien vai rīt nomainīs, nekas nemainīsies. Bet es domāju, ka tas ir ilgtermiņā, jo viņš ir viņam ir jāuzņemās atbildība par to, ka mēs šobrīd esam tik sliktā situācijā. Un tad pēc tam tas nākošais jau var uzņemties jaunus solījumus, kurus tad mēs varētu skatīties, vai viņš spēja izpildīt vai nē. Jo šajā brīdī, ja tev nav... Mēs šobrīd esam saslimstības ziņā, mēs esam Karību valsts, mēs nesen apdzinām Barbadosu saslimstības rādītājos. Savukārt Eiropas Savienībā vakcinācijas līmenī mēs esam Balkānu valsts.
Man patīk abi šie reģioni, bet es nedomāju, ka tas būtu tas, uz ko arī pats Daniels Pauļuks. Jūs pats esat arī norādījis, ka gadījumā, ja Pauļukums saldētu tam, tad arī jums nāktos atstāt saimes deputāta krēslu. Jā, arī man būtu jāatstāja visticamāk, ka tā izskatās pēc kārtības ruļa, man būtu jāatstāja deputāta krēsls. Vai es par to esmu priecīgs? Droši vien, ka nē, bet... Jūs esat gatavs to darīt. Paldies jums!